Hauss pilnībā pārņēma Balto namu un visu Donalda Trumpa komandu. ASV prezidentu steidzami evakuēja no vakariņām ar mediju pārstāvjiem pēc tam, kad ēkā atskanēja šāvieni. Aina balles zālē viesnīcā Vašingtonā bija nomācoša. Sievietes vakarklietās un vīrieši smokingos bailēs slēpās zem galdiem, bet zālē ielauzās līdz zobiem bruņoti cilvēki. Šāda hausa iemesls bija tas, ka nezināms vīrietis ar bisi un pistoli rokās ielauzās ēkā un sāka šaut. Baltajā namā jau pieļauja, ka tas bija kārtējs atentāts pret Donaldu Trumpu, taču viņš steidzās paziņot, ka tas visticamāk nav saistīts ar Irānu. Aizturētais šāvējs neko īpaši neizceļās. Viņš tērēja par skolotāju un video spēļu izstrādātāju, taču viņam izvirzītās apsūdzības ir ļoti nopietnas. Šajā raidījumā esmu apkopojis visu informāciju par atentātu pret Donaldu Trumpu, lai jūs būtu pilnībā informēti par visu notiekošo. Mani sauc Aleksis Pečijs. Apspriedīsim šo tēmu kopā, bet pirms mēs sākam, lūdzu, abonējiet šo kanālu, nospiediet patīk raidījumam un uzrakstiet jebkuru savu komentāru. Turklāt abonējiet manu Telegram kanālu Pečijas ziņas, saiti uz to ir šī video aprakstā. Tur mēs publicējam operatīvas ziņas tiklīdz tās saņemam. Paldies! Turpinājums sekos. Tātad apkoposim visu ainu kopā. ASV prezidentu Donaldu Trumpu sestdienas vakarā steidzami evakuēja no vakariņām ar mediju pārstāvjiem pēc tam, kad ēkā atskanēja šāvieni. Incidents notika vakarā svinīgā pasākuma laikā ar žurnālistu piedalīšanos, kas tradicionāli norisinās šādā black tie formātā viesnīcā Hilton, Vašingtonā. Pēc mediju sniegtās informācijas pie zāles, kur notika vakariņas, несколько выстрелов. Pēc tam slepenā dienesta darbinieka operatīvi izveda prezidentu un citas augsta ranga amatpersonas no telpas. Kopumā Hilton viesnīcas balles zālē valdīja haoss un neskaidrība. ASV prezidents Donalds Trumps jau pēc stundas uzstājās Baltajā namā un paziņoja, ka šāvējs ir aizturēts. Un pēc Trumpa vārdiem ļaundara aizturēja ļoti drosmīgi slepenā dienesta darbinieki, kuri rīkojās ļoti ātri. Viens slēpenā dienesta virsnieks guva ievainojumu, taču viņi pasargāja bruņu veste. Kolumbijas atgabala policijas priekšnieks Džefrijs Kerols pastāstīja, ka aizdomās turamais bija viesnīcas viesis. Un viņš bija bruņots ar bisi, pistolu un nažiem, kad devās zāles virzienā, kur notika vakariņas. Novērošanas kameru ierakstos redzams, kā šāvējs izlaužās cauri apsardzē un skrien zāles virzienā, kur notika tās pašas vakariņas. Vai mums ir kāds, kurš tur bija? Jā, mēs... Viņš skrien zāles virzienā. Un kāds aizbrauca un... Čaks. Shall I post the situation and he passed down now? 18, go for... Kolumbijas apgabala prokurora Žanīna Pēro paziņoja, ka aizdomās turētajiem tiks izvirzītas 2 apsūdzības par šaujamieroču izmantošanu vardarbīga nozieguma izdarīšanā, kā arī apsūdzības par uzbrukumu federāliem darbiniekam, izmantojot bīstamu ieroci. Pēc viņas teiktā, aizturēto nopatinās tiesā pirmdien, 27. aprīlī. Trumps piebilda, ka šis incidents pierādīja nepieciešamību pēc balles zāles būvniecības Baltajā namā. Jāatzīmē, ka šī būs drošāka vieta nekā viesnīca, kurā notika šīs vakariņas.
Un šeit es atzīmēšu, ka Donalda Trumpa plāni būvēt balles zāli Baltajā namā paredz aizsargāta bunkuru izveidi tieši zem nojauktā austrumu spārna. Un tieši tāpēc Trumps tik ļoti uzstāj uz balles zāles būvniecību. Patiesībā Trumps vienkārši būvē sev bunkuru zem Baltā nama, bet balles zāle virs tā būs tikai aizsegs. Tomēr informācija par apšaudu un iespējamo uzbrucēju parādījās fragmentāri visas vakara gaitā, jo ASV prezidents un vairāk tiesību sargājošo iestāžu darbinieki pēc kārtas rīkoja preses brīfingus sabiedrībai. Policijas priekšnieks Kerols raksturoja aizdomās turēto kā vientuļu šāvēju bez redzamiem līdzdalībniekiem. Incidents attīstījās strauji. Ikgadējās Baltā nama korespondentu asociācijas vakariņās. Pasākums, kuru Trumps starp citu šogad apmeklēja pirmo reizi. Šī vakara programma būtībā tikko bija sākusies, kad pie vienas no ieejām zālē atskanēja skaļš troksnis. Starp citu, Trumps bija paziņojis, ka viņš vēlējās, dažus medijus nodēvēt par viltus ziņām. Viņa iemīļotā frāze. Bet viņš pat pēc apšaudes vēlējās turpināt šo vakariņas. Bet viņš saka, ka slepenais dienas aizliedza. Citādi viņš būtu izteicies par mēdījiem. Tātad, Trumps teica, ka sākumā viņam likās, ka tas troksnis bija tāds, it kā vienkārši oficiants būtu nomiris paplāt un uz grīdas būtu nokrituši galda piedarumi. Un interesanti, ka daži korespondenti, kuri tieši bija šajās vakariņās, arī apstiprināja, ka viņi sākumā arī domāja, ka tas visticamāk nav šāvieni, vienkārši nokrita trauki, kaut kas saplīsa, nokrita paplāta vai kas tam līdzīgs. Bet neviens sākumā neiedomājās, ka tie būtu īsti šāvieni. Bet, kad tie kļuva vairāki pēc kārtas, ātri kļuva skaidrs, ka briest daudz bīstamāka situācija. Balles zālē sākās hauss, jo vīrieši smokingos un sievietes vakarkleitās pēkšņi sāka krist uz grīdas un slēpties zem galdiem. Uz šie kadri, kā jūs zināt, jau izplatījušies pa visu pasauli. Interesanti, ka pilnīgi visi viesi gāja uz balles zāli caur metāla detektoriem, un viņiem bija jāuzrāda izdrukāti ielūgumi, lai tiktu cauri kontroles punktam. Tieši tev šo punktu arī izlozās par šāvējs. Tomēr viens no viesiem pastāstīja izdevumam Politico, starp citu šis viesis dzīvoja pašā viesnīcā un piedalījās vakariņās, anonīmi atzina, ka viņam izdevās apiet apsardzi un tikt uz vakariņām, lai gan viņš nebija uzaicināts. Viņš saka, es vienkārši dzīvoju šajā viesnīcā un man kaut kā izdevās it uz šīm vakariņām, lai gan vēlreiz, viņi tur nebija uzaicinājuši. Nu un tālāk aina bija pavisam nomācoša, jo pēc tam, kad ārpus galvenās zāles sākās šaušana, aģenti ar ieročiem ielauzās zālē un sāka meklēt un evakuēt tikai ministru kabineta locekļus. Vakariņās piedalījās ne tikai prezidents un viceprezidents J.D. Vance, bet arī daudzi augsta ranga valdības amatpersonas, tostarp valsts sekretārs Marko Rubio, finanšu ministrs Skots Besents, aizsardzības ministrs Pīts Heksets, enerģētikas ministrs Kris Raits un veselības un sociālo pakalpojumu ministrs Roberts Kenedijs jaunākais. Un vismaz vairāki no šiem amatpersonām palika telpā vēl ļoti ilgi pēc prezidenta evakuācijas. Tostarp Skots Besents, kurš sēdēja zāles priekšpusē un vienkārši gaidīja, kad pēc viņa atnāks aģenti. Aizdomās turētais vīrietis par šaušanu izskatās pavisam nekaitīgs. Viņš ir Kalifornijas Tehnoloģiju institūta absolvents un strādājis par skolotāju un videospēļu izstrādātāju. Runa ir par 31 gadu veco Kolu Tomasu Allenu. Viņš ir pilsētas iedzīvotājs, tā ir Torrensa, Kalifornijā. Izmeklētāji uzskata, ka viņš bija viesis Vašingtonas Hiltona viesnīcā, kur notika pasākums ar ASV prezidenta Donalda Trumpa piedalīšanos. Lai gan vēlāk viņš teica, ka viņa uzbrukuma mērķis bija Trumpa administrācijas pārstāvji. Tāpēc nav izslēgts, ka viņš jau iepriekš zinot, ka tu notiks šādas vakariņas, tāpēc arī rezervēja numuru šajā viesnīcā. Facebook publikācijas, kas visticamāk attiecās uz Kolu Tomasu Allenu, liecina, ka 20. gada decembrī viņš tika nosaukts par mēneša pasniedzēju C2 Education birojā Torrensā. Tā ir privāta kompānija, kas sniedz eksāmenu sagatavošanas un privātu stundu pakalpojumus studentiem, kuri iestājas koledžā. LinkedIn profilā Allens sevi raksturoja kā inženieri, mehāniķi un datorzinātnieki pēc izglītības, neatkarīgi videospēļu izstrādātāji pēc pieredzes un skolotāji pēc dabas. Tas ir citāts. Saskaņā ar šo profilu Allens ieguva bakalaura grādu mašīnbūvē Kalifornijas Tehnoloģiju institūtā 2017. gadā un maģistra grādu informātikā Kalifornijas štata universitātē Domingas Hilzā 2025. gadā.
Tā kā vēl tikai jānoskaidro, kādi bija šāvēja motīvi, taču jau ir zināms, ka pats Trumps paziņoja, ka šādas vakariņas ar žurnālistiem viņš rīkos arī turpmāko 30 gadu laikā. Kopumā но даже новое место. pašlaik informācija izskatās šādi, un kā redzat, nekas pārdabisks pagaidām nav, bet paskatīsimies, kā šī situācija attīstīsies tālāk. Tāpēc šeit likšu daudz punkti. Jūsu viedokļi, jūsu secinājumi. Rakstiet komentāros zem šī raidījuma, abonējiet kanālu, nospiediet zvaniņu un neaizmirstiet ielikt patīk. Ja vēlaties atbalstīt šī YouTube kanāla darbu, to var izdarīt arī par kādu ziedojumu. Izmantojiet saites un rekvizītus šī video aprakstā vai QR kodu uz jūsu ekrāniem. Ar to arī viss. Saudzējiet sevi! Visiem uz redzēšanos!